Pēteris Trapencieris šobrīd Latvijas Organiskās Sintēzes institūtā strādā kabinetā, kurā viņš mācoties vidusskolā vasaras laikā divas nedēļas pabijis praksē. Man skolas laikā mācis brālis bija ķīmiķis, un man ķīmija patika no 7. Klases, un mani mēģināja atrunāt, jo es biju maziņš. Un teicā, ķīmiķiem vajag stipru veselību, lai varētu darboties. Katram puikam ir kaut kāda spītega. Neskatoties uz ģimenes iebildumiem, Pēteris Trapencieris tomēr nolēma savu dzīvi saistīt ar ķīmiju. Latvijas Zinātņu akadēmija viņam piešķīrusi Gustava Vanaga vārda balu ķīmijā par darbu azeridīna karbonskābju būbloki jaunu pretvēžu zāļu meklējumos. Tās ir sintēzes metodes, kur rezultātā tiek iegūtas bioloģiski aktīvas vielas, kas selektīvi cīnās ar vēža šūnām. Mēs strādājam kopā pie pielietojumiem, kas ir sagaidām no mildrinātām līdzīgiem savienojumiem, arī leakadīna analogu attīstībā viņš ir devis savu ieguldījumu. Jo vispār jau viņš specializējās mazajos heterociklos un ne tikai mazajos, pats ir sintezējis virkni neparasti dabā nesastopam aminoskābi analogus un daudzas interesantas vielas ir tapušas viņa laboratorijā. Dažas no tām tālāk attīsta mūsu rietumu partneri. Lielā mērā tieši viņš ir atbildīgs par to, kā ir attīstījies Latvijas Organiskās Sintēzes institūts un Latvijas ķīmijas nozara kopumā. Pēc Padomju Savienības sabrukuma viņš devās mācīties uz ASV Viskonsīnas universitāti. Pēters bija viens no tiem, kas uztvēra šo te nepieciešamību doties ārpus Latvijas, doties jau uz rietumu pusi un skatīties, kā zinātnes process notiek tur, lai vēlāk šo atnestu atpakaļ šo informāciju un varētu nodot šeit. Viņa šarms, viņa spēja veidot attiecības ar cilvēkiem, kļuva par pamatu un iemeslu tam, kāpēc viņa vesela virkne latviešu ķīmiķi varēja doties uz šo pašu universitāti. Es uzskatu, ka tas ir ārkārtīgi būtisks Pētera ieguldījums jaunās ķīmiķu paaudzes audzināšanā. Atgriezdamies no šīs studēšanās 93. Gadā, īstenībā Pēteris ievies šeit mazu revolūciju tehnoloģisku. Rezultātā institūts kardināli mainīja strādāšanas veidu un stilu, veicot reakcijas daudz efektīvāk, 1000 reizes samazinot patērēto vielu apjomu, iegūstot tos pašus rezultātus. Zinātnē Pēteri Trapencieri aizrauj iespēju atklāt kaut ko jaunu un dalīties ar savām plašajām zināšanām ar kolēģiem un jauniem pētniekiem. Tu esi tas, kas to dara pirmo reizi. Darīt kaut ko jaunu, un tas ir tas ieguvums cilvēka prātam, un ja izdaldos ar kaut ko jaunu arī sabiedrībā, kaut ko vērtīgu izdarīt, tas ir tik labi. Kolēģi uzsver, ka Pēteris Trapencieris ir devis ļoti būtisku ieguldījumu zinātniskās vidas veidošanā Latvijā. Viņš ir iedibinājis starptautisko simfoziju ciklu, kā rezultātā ar savām lekcijām Latvijā uzstājas starptautiski atzīti zinātnieki, tajā skaitā Nobelprēmijas laureāti. Ulds Birziņš, Ēris Kraiņaus, Latvijas televīzija.